Šodien, acīm redzot, noslēgsies viens no tiem maniem visskaistākajiem, pēc manām izjūtām, 4 gadu pasākumiem. Šodien arī tāda jauka diena, jo man pirmā skola, Nītāras skola, ir ieradusies apmeklēt mani. Es gribētu pateikties Heraldikas komisijai par šo te darbu. Viņš nav ne tūlu galā, bet arī priekš manis personīgi tā bija liela skola, jo jūs ar savu to pieredzi man arī daudz ko tādu iemācījāt, ko es tiešām nezinu un nezināju. Un es domāju, ka jūs tik daudz tomēr esat pašvaldībām palīdzējuši savu pašapziņu attīstīt un saglabāt sevi. Un es sveicu visus 5 pagasts, kas izvēlējušies šo ceļu šodien saņemt savus ģērboņus. Mēs tikko ar Nītāru skolu pārunājām par Nītāru kā pagastu, kā pērli novadā. Man tā sajūta bija, ka Nītāru pat pa sevi pērli, ja, un tas novads ir šodien tāds, rīt savādāks. Nu, tā dzīve mainās, bet es domāju, ka tie pagasti tomēr paliks. Tā ir tomēr tā pamatvienība, un cik stipri būs cilvēki šo te pagastu saturēt kopā, tik viņš arī būs stiprs pats, un tik viņš arī būs ilgmūžīgs, jo šie te Eiropas Savienības vērtējumi, ka mēs tomēr tuvāko gadu desmit laikā vēl sarausimies pa vieniem procentiem 20. Nu, es domāju, cilvēku skaita ziņā. Es tomēr domāju, ka viņi var nepiepildīties, ja mēs paši būsim aktīvāk un saprātīgāk. Un es domāju, ka šīs te tomēr dzimtās vietas ģērbons būs viens no tiem, kas piesaistīs. Ja tur, protams, spēs arī skolu vēl saglabāt, tad tā iespēja būs daudz, daudz lielāka. Tāpēc Heraldikas komisijai tas ir, nu, varbūt ceļa vidus, lai turpinātu un iet uz priekšu šajā te virzienā, neatlaižot savas tās prasības, bet diskutējot, atrodot kopā to labāko risinājumu. Es domāju, ka šī krāšņā jūs visu klātbūtni šodien to tikai apstiprinās. Paldies visiem, lai jums šeit jauka kopā būšana šajā pēcpusdienā. Pienesums pagastam ir svarīgs. Tie ir pagasta darbinieki, kultūras kolektīvu vadītāji, zemnieki, bez kuru atbalsta neiztiekam, un mūsu diržie novadnieki. Vilces pagasta ģērboņa pamatā izvēlētās pamatkrāsas. Zilotīgā mēs vietmanījums ar pienamo kopīti. Ļoti nozīmīga vieta mūsu pagastā ir teļu apvītā brūkmes mūža, kas iecams upis krastā celta 1812. Gadā
bet par grupas zemenismas vēsturē meklējas jau 16. gadsimtā. Padomju gadi daudz nodarīja pārējuši sēkai. Faktiski tā bija satrukšanas robežas līdz brīdī, kad grupas mežas atkārtoja savas iecerības.